Šo trešdienu VEF kultūras pilī Rīgā un nākamtrešdien Jelgavas kultūras namā norisināsies koncertu uzvedums Ārijas Elksnes dzīves melodijas Ārijai Elksnei 95. Jā, koncertā plašs mākslinieku pulks, bet šorīt pie mums viesos dziedātāji un komponiste Laila Ilze Purmaliete, mūziķi Jānis Kalniņš un Aleksejs Bahirs, kā arī sieviešu vokālā ansambļā Guns vadītāja Guna Agruma un ansambļa arī dziedātājs tātad Devijas Palvi, Ieva Matīs, Inga Luca, Inita Krīva Šonoka un Marika Zeiliša. Labrīt! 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 Prieks redzēt, kā ieras, protams, arī smaidīgs pie mums šeit. Un droši vien arī Elksnes dzejas rindas katram sniedz kaut ko citu. Katrs varbūt to uztver citādāk, kaut ko meklē savas tās niansītes. Lēl, kas ir tas, kas jūs visvairāk uzrunā arī Elksnes dzejā? Nu, ārkārtīgi dziļš cilvēciskums tajā ir. Atklātība ļoti liela. Dzīves gudrība ļoti liela. Latviskais kods ļoti dziļš viņā ir. Un šī dzejniece ir nepamatoti piemirsta pēdējā laikā. Un šķirstot viņas kopotos rakstus, es ar izbrīnu atklāju, ka viņa ir dziesmu autori tik daudzām fantastiskām dziesmām, ka pēc tam es liku arī Facebookā šīs dziesmas pati dziedot, un cilvēki arī rakstīja tiešām, tā ir Ārija Elksne, nevar būt, jā. Un mēs tagad no jauna mēģinām atcerēties tos viņas burvīgos dzejoļus, tās dziesmas fantastiskās. Un, protams, arī tāpēc, ka dzejniecē rīt paliktu 95 gadi. Jā. Evija, kā jūs teiktu, kas ir tas Ārijas Elksnes tas kods dzejā? Un kā tad tas tālāk tiek ietverts mūzikā, kā tas skan mūzikā? Manuprāt, tas ir jutekliskums, tas ir tāds ēterisks smalkums. Un melodijas, man liekas, ir brīnišķīgas šiem dzejoļiem, un to jau Laila arī parāda ar savām dziesmām un ne tikai ar savām dziesmām. Kāds būs šis koncertu uzvedums? Principiāli, kā tas veidots, vai tur būs tikai mūzika, vai varbūt kādi lasījumi, variet ieskicēt varbūt nedaudz to ainu? Jā, nu, protams, tātad tas ir koncertu uzvedums, un tur parādīsies gan dzejas balss, kuru atveidos Dace Bonāte no Nacionāla teātra. Tur būs arī tātad teicējs, ja tādu būtisku momentu dzīvē ieskicētājs, Lauris Subatnieks no Dailes teātra, kā arī ar savu skaisto dziesmu un arī vīriešu kārtas pārstāvi tēlu vienu no tiem, kas ir viņas dzīvē bijis. Juris Hiršs būs klāt. Un burvīgi mūziķi, nu labākie no labākajiem, kādus varējām atrast, ja? Kādi šobrīd Latvijā ir tādi, visi arī mums piedalās, kā arī jaunības dzīves melodiju dziedās Ieva Sutugova. Nu, es, protams, arī viena no dzīves melodijām arī dziedāšu šī skatu. Redz, kā tas viss tad arī veiksmīgi savīsies kopā šo trešdienu un nākam trešdienu, bet šorīt, ko mēs dzirdēsim no jums? Šorīt mēs nodziedāsim vienu no visskaistākajām maestro Raimonda Paula dziesmām ar Ārijas Elksnes vārdiem. Un vakar es zvanīju maestro un jautāju, sakiet lūdzu, kur jūs atradāt šo dzejoli, jo es esmu izšķirstījusi visus Ārijas Elksnes kopotos rakstus. Un tur nav šī dzejoļa kā caur pelniem. Un Raimonds Pauls teica tā, nu toreiz es atceros, tā bija kāda avīzes lapiņa vai kaut kas tāds, ko es biju pamanījis, un uzreiz radās dziesma. Tā ka tiešām šis dzejolis burvīgais pat nav iekļauts dzejoļa krājumos. Nesaprot, kā tā varēja notikt. Tad mēs klausāmies šobrīd jūsu priekšnesumu. Varēja būt, bet nebija, ne skūpstu, ne mēnesnīcās, mēnesnīcās. Tomēr dvēseles lapu mani tu nesi līdz. Izrādās tevī es tomēr dzīvoju visus šos gadus, visus šos gadus. Līdzās visā
apslēptākām domām visus šos garos gadus. Vai no Dieva, vai velna, vai uz ļaunu, vai labu, atceries kā caur pelniem, ko mēs reiz runājām abi. Šodien zem sniega debes, tu man atkal to saki, varēja būt, bet nebija pārslas krīt lēni un smagi. Pārslas krīt lēni un smagi. Drīz man būs jāiet projām, drīz man būs jāiet projām. Jāiet projām, jāiet, tu bez manis, es bez tevis, tu bez manis, es bez tevis. Mūžu Paldies, paldies, paldies māksliniekiem, lai Lielis Purmaliet, vokālais ansamblis Guns, arī pārējiem mākslinieki pie mums, lai tiešām lai izdevušies koncerts šo trešdienu un nākamtreš.